Re, viss ēters ir te. Šodien īpaši Startautiskā jaunatnes diena. Jauniešiem tiek pievērsta. Jā, un nevienā vietā vien jauniešiem īpaši pasākumi, īpašas akcijas, kampaņas, koncerti arī vakarā. Šobam bez izklaidēšanās un bez mūzikas grūti to ir iedomāties. Bet Āgenes kalnā plašas norises šajā saistībā un par Startautiskās jauniešu dienas piedāvājumu. Ilze šobrīd mums arī vairāk varēs vēstīt. Lūdzu. Vārds tev, Ilze. Jā, labrīt, kolēģi, vēlreiz. Šodien visi jaunieši tiek aicināti uz Āgenes kalnu, jo šeit šodien par godu jaunatnes dienai, starptautiskajai jaunatnes dienai, notiks festivāls, un tā nosaukums ir tramplīns. Kādēļ šāds nosaukums, kur tad varēs aizlikt? Kopš tirgus atzimšanas mēs veidojam atvērtu un atbalstošu vidi jauniešiem, un par to arī būs šis festivāls. Un tramplīns savukārt ir par to, kā izpausties, atklāt, radīt, attīstīt idejas un aizvadīs tur, kur ik viens gribēs pats. Varbūt jūs nedaudz varat ieskicēt to pasākuma programmu un arī kādas tad būs tās galvenās tēmas, par ko tiks runāts. Es nezinu, kā man labāk pajautāt, kurš labāk es varu sākt. Tātad no 3 līdz pat 11 mums būs dažādas aktivitātes un diezgan plaša pasākuma programma visā tirgus teritorijā. Būs dažādas noderīgas darbnīcas un nodarbības, piemēram, par to, kā attīstīt un izvirzīt mērķus, būs pieredzes stāsti un sarunas, būs nodarbības par mentālo veselību, piemēram, par to, kā pārvarēt trauksmi vai kur rast motivāciju. Un no tādām jautrām lietām būs arī Kato koncerts noslēgumā 9:00. Pirms tam būs arī mākslinieku print battles, notiks tirgošanās ar grāmatām un komiksiem spēles, būs skiču pastaiga tirgu un daudz kas cits. Jā, man liekas, tiešām varēs ik viens atrast kaut ko interesantu un foršu, ko darīt. Arī pie mūsu Svedbanka ilgtspējas skatu, vai būs interesants sarunas ar influenceriem un ar sabiedrībā zināmiem cilvēkiem par visādām zaļā dzīvesveida tēmām, par to, kas ir zaļā mode, vai avokādo ir labāks par vistas gaļu tādā vides aspektā. Un, protams, runāsim arī par naudu, par to, kā gudri tērēt naudu, kā varbūt gudri un atjautīgi ietaupīt, jo, protams, skolas un studiju sezona tuvojās, un tas visiem būs aktuāli. Tā kā tiešām aicinam pilnīgi visus, jo ik viens varēs atrast kaut ko foršu. Un kā ir tā lielākā pasākuma daļa būs iekštelpās vai šeit pat ārā Āgenes kalnā? Liela daļa notiks ārā, jo šodien brīnišķīgs laiks, to būtu tā, grēks neizmantot, bet būs arī pāris lietas iekšā. Jauniešu telpā būs diskusijas, kur varbūt veikt tādu mierīgāku un klusāku atmosfēru un varēs parunāt un paklausīties gan par tām tēmām, ko jau Darja minēja, gan īstenībā par visu, kas pašiem jauniešiem ir aktuāli no sirds, jo mēs arī gribam dzirdēt, kas pašiem jauniešiem interesē, rūp un sāp, tā kā tā noteikti būs tāda divvirziena saruna šodien. Šķiet arī forši, ka varēs pētīt visu tirgus teritoriju, jo norises notiks gan siltumnīcā, gan iekšā paviljonā, gan arī tirgus būdiņās, piemēram, jaunieši paši tirgosies ar grāmatām un komiksiem, un nu, tā kā, varēs izpētīt, kā tad notiek tirgus. Marģer, un tagad ķeršos pie tevis. Es domāju, ka daudzi varbūt tevi uzskata arī par influenceru, un ja jau tu šobrīd esi šeit, vai tas nozīmē, ka arī šajā pasākumā tev pievienosies citi influenceri, un ko tad viņi darīs? Jā, te būs vairāki influenceri, un manuprāt, jauniešiem arī mums abiem ir svarīgi satikt un iedvesmoties no cilvēkiem un klausīties viņos. Un man būs, piemēram, es pat teiktu, diskusijas duels kopā ar influenceru Nansiju Garkalnu, kas ir no Kuldīgas pat atbraukusi ciemos. Un nu, strīdēsimies par modi, vai ir labi ilgspējīga mode, vai nu, ilgspējīga mode nerūlē šajā laikmetā. Tā pašā laikā mēs satiksim Kašeru, būs Rojas, būs Greta Grantiņa un kādu pāris tiktokeru vēl. Jo. Tā kā sabiedrībā zināmi, un kādam arī nezinām cilvēku, bet ja nezinām, laipni aicināti iepazīt. Mēs esam atvērti, mēs esam latvieši. Paldies, un kas tad ir jaunieši, jo varbūt ir kāds cilvēks, kas varbūt gados ir vecāks, bet sirdī jūtas jauns, viņš arī var atnākt. Absolūti, mēs tik visi esam bērni, iekšēji, bet katrs daram arī nopietnas lietas dzīvē un ikdienā, vai ne? Bet ņemot vērā to, ka šis festivāls ir gan par emocionālo stāvokli, par mentālo veselību, par šeit būšanu un pieņemšanu, tad tās visas informācijas, kas šeit būs, ir tiešām ļoti pilnvērtīgas un īpaši, manuprāt, jauniešiem,
kuriem ir jāsaņemās iet uz 1. septembri, jāsaņemās skolai, tad šeit jūs satiksiet savus domu biedrus un šeit jūs satiksiet arī savus iedvesmotājus, lai dabūtu kārtīgu enerģijas devu un iespējams arī atbildētu uz jums sasāpējušiem jautājumiem. Tā kā aicināti ir pilnīgi visi, gan lieli, gan mazi, gan garšīgi un saulaini, un lūdzu lietojiet saules krēmu. Jā, un saules brils, nu ko, paldies, ka atvēlējāt šorīt mums laiku, un tad visi tiekamies trijos šeit, Āgenskalnā. Paldies. Paldies, Ilze.